Kā jūs pats šobrīd vērtējat satiksmes tādu organizētību un sastrēgumu nopietnību valsts galvaspilsētā? Droši vien būtu vērts arī palasīt komentārus, tā kā bija pavasars, ja tikko nokus sniegs, kad parādījās bedres, ja, un izlasīt, kas tad bija rakstīts par attiecīgu bedrēm. Ja. Es domāju, tie komentāri bija ne mazāk tā teikt, krāšņi. Ja. Un skaidrs, ka infrastruktūra Rīgā, mums visiem ir jāzīst, viņa ir nolaista, ja. Viņā entos gadus nav ieguldīts pietiekami finansējums, un vienīgais, kā mainīt, ja mēs gribam labu infrastruktūru, ja mēs gribam, tad mums vienīgais veids ir viņu labot, remontēt. Un būvniecības sezona Latvijā ir gana īsa, ja, faktiski, ja mēs runājam par asfaltēšanas darbiem, tie ir maija otrā puse līdz septembris, ja, vēlākais. Un tajā laikā ir gan daudz darbi jāpavēs. Var teiksim, kaut kādas betonēšanas un kaut kādas tur tilta būvniecības darbus var teiksim, veikt varbūt ziemā, bet arī tas nav diez ko ērti. Jā. Uh-huh. Un tad šobrīd tā ir tā lielā bilde, kur mēs esam. Jā, un šobrīd tie sastrēgumi galvenokārt ir tātad Rail Baltica projekts, jā, kur arī ir tā teikt, gana liels darba apjoms jāveic teiksim, gan īsā laikā, un papildus ir kaut kādi arī Rīgas veicamie darbi, ja, kas ir Radziņa krasmala, ja, pie Daugavas stadiona, tilta remonti, Austrumu maģistrāli un tā tālāk. Un, protams, ka šeit ir uz mums attiecās arī Eiropas fondu finansējuma termiņu beigas, kas ir šis gads, ja, kas papildus izdara tādu spiedienu, bet pat tad, ja tas nebūtu, es teiktu, ka Rīgai šāds te būdarbu apjoms ceļa vai ieguldījumu ceļa infrastruktūrā, ja mēs tiešām gribam labākas, gludākas ielas, ja, Rīgas centra apbraukšanas iespējas, ja, tad mums vienkārši ir darbi jāveic. Nav tāda izdomāta iespēja, ka mēs varam neremontēt un būs laba infrastruktūra. Mēs tikko redzējām, kamēr jūs runājāt bildes un arī turpināsim tūdaļ pārējās bildes redzēt. Jūs jau pieminējāt Rail Baltica, tur šobrīd Rīgas centrāla mezgla būvnieks Bereriks ir sācis šo te noslēdzošo Rail Baltica Lāčplēša ielas pārvada zonas būvniecības posmu. Uz 5 nedēļām tiks ieviest gājēju plūsmas transporta līdzekļu satiksmes ierobežojumu no šīs nedēļas 23. maija. Portāls Delfi bija aizdevies uz to konkrēto epicentru uz Lāčplēša ielu un secināja to, ka principā tā transporta līdzekļu plūsma notiek pa vienu joslu katrā virzienā, kā jau minēts, un praktiski tā plūsma ir paralizēta un ne tikai tajās saucamajās pīķstundās, bet vispār paralizēta. Tur ļoti daudz mašīnas, ļoti lēni kustās, arī citas līdz ar to ir lavīnas efekts, arī citas blakus pieguļošās ielas praktiski ir sastrēgumiem pārpildītas. Un tad cilvēki arī sostīklos runā par to, vai šī ir bijusi pareizā vispār organizētības satiksmē, vai nevarēja kādu citu, piemēram, variantu uztaisīt. Viens no variantiem, lietotājs Twitterī Jorens, saka, ka kāpēc, piemēram, neuztaisīt Lāčplēša ielu par vienvirziena un Bruņinieku par pretējā vienvirziena ielu? Vai šis jautājums ir, vai šis, kas ir šobrīd, bija labākais iespējamais risinājums satiksmes organizēšanai? To ir vērtējuši eksperti un secinājuši, ka tāds risinājums, jebkurā gadījumā tas auto apjoms, viņš jau ir tik liels, ka tur tādi daudz risinājumu nemaz nav. Ja? Tas, kas ir darīts, ja, tātad šodien bija vienošanās ar ceļu policiju, ja, kad šajā krustojumā no rīta regulēja satiksmi, ja, bet tas apjoms atkal ir tik liels, ka arī ar regulāciju to situāciju tā būtiski mainīt nevar. Tas, ko šobrīd departaments dara, tiek skatīti, kā pārregulēt šo Luxfor signālu plānu, ja, lai teiksim, no rīta ilgāks zaļais būtu iebraucot centrā vakarā izbraucot, ja, bet te arī jāskatās, jo piemēram par to pašu tajā krustojumā pa satiklas ielu brauc arī sabiedriskais transports un atkal tad, ja viņš stāvēs, tad atkal kavēsies sabiedriskais. Tā kā tur tāda laba līdz galam risinājuma
Nav, tad ne visā, jā, bet, nu, es teikšu tā, tur bija minēts 5 nedēļas, jā, šie būvdarbi. Pie mums atnāca martā, jā, uz Rīgas domi šis pieprasījums, ka gribēja jau martā remontēt, jā. Mēs teicām, nē, to vajag darīt vasarā, vislabāk pēc dziesmasvētkiem. Bet tad atkal bija, nu, ka tik ilgi nevar gaidīt, jo tad sajūk viss, teiksim, tā būvniecības cikls. Un tad tika atrasts kompromiss, kad tam ir jānoslēdzās tad līdz dziesmasvētkiem, jo dziesmasvētkos būs atkal pilnīgi jaunas satiksmes plūsmas un jauni izaicinājumi. Daudz vairāk ieradīsies viesu Rīgā. Ja? Tā kā, tāpēc tika atrasts veids, kad tuvojās beigām šīs skolēnu brīvdienas, piedošanas skola tuvojās beigām, ja? Kurai tad šonadēļ ir jābeidzās vēl nākamnedēļ, laikam dažas dienas vecākām klasēm. Ja? Un jābeidzās līdz attiecīgi dziesmasvētkiem.